Re! Viss ēters ir te! Skolās nenotiek stundas un strādājušie skolotāji, kuri aizvieto savus kolēģus, izdeg. Pat labam trūkst aptuveni 700 pasniedzēju. Situācija jo īpaši sāsinājusies prasības pēc vakcinācijas dēļ. Plānots, ka decembrī prezentēs datus par to, kāda ir situācija ar pedagogu vakancēm valstī. Tikmēr skolās sekas redzamas jau tagad. Ogres noda lielākajā skolā, Ogres pirmajā vidusskolā, no 166 pedagogiem šobrīd trūkst 11. Matemātikas un sākumskolas pedagogu vakants ir jau kopš vasaras. Joprojām notiek arī konkursu skolas direktora amatu. Bioloģijas skolotā Irēna Grigel, kas šobrīd pilda arī direktora pienākumus, ar asarām acīs norāda. Līdz ar obligāto vakcināciju situācija kļuvusi vēl skaudrāka. Tieši vakcinēšanās dēļ mums ir darba attiecības pārtraukuši 6 kolēģi. Un divi kolēģi ir aizgājuši Tīkstāvē, kur it kā darba attiecības nav pārtraukuši, bet šajā likumiskajā kārtībā 3 mēnešu laikā viņi varbūt var pārdomāt un atgriezties darbā. Šobrīd skolā nenotiek fizikas stundas. Skola risinājumu radusi no decembra, bet ne visām klašu grupām. Vecāki satraucas, bērni satraucas par to un jautā, kāpēc nenotiek fizika, kad notiks fizika. Protams, un es arī saprotu vecākus un vecāku satraukumu, kad iespējams, ka daži varbūt mainīs skolu tikai tāpēc, ka nenotiek tas fizika. Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrībā RTV norāda, situācija ar pedagogu trūkumu skolās ir traģiska un nozare ir lielas krīzes priekšā. Viens ir mantotās vakances, jo līdz Covid periodam, un tad arī, protams, šis vakcinēšanās faktors arī ir ietekmējis, un vēl būs sarežģītāka šī vakanču jautājums, ja mēs ievērosim OECD šo ieteikumu par sabalansētu darba slodzes nodrošināšanu, kontaktu stundu skaitu pārskatīšanu, tad tas nozīmē, ka mums būs vēl vairāk skolotāju vajadzīgi. Tas, kā saka, savienotie trauki princips, ja no vienas skolas kāds aiziet, kā tām skolām roda šī problēma un vakance, jo to jauno speciālisti īsti jau nav. Pēc arotbiedrības veiktās izglītības iestāžu direktora aptaujas novembra vidū, kurā piedalījās puse un iestāžu vadītājiem, secināts, ka aktuāls ir 700 vakances. Iestādēs trūks gan pedagogi un tehniskie darbinieki, kā arī medicīnas personāls. Lielākā daļa direktori, jāsaka, tie bija vairāk kā par 90% no respondentiem, apstiprina, ka pēdējo 3 gadu laikā nozarē ir novērojama šī vakanču problemātika. Tikmēr Izglītības un zinātnes ministrijā RTV informē, ka šobrīd notiek datu apkopojums par to, cik daudz pedagogu trūks nozarē. Datus apkopo Latvijas pašvaldības savienība. Plānos, ka prezentācija par veikto pētījumu notiks 10. decembrī Rīgā. Dace Siliņa, Artis Super RTV.